Čau visiem! Te atkal es, Mīto, un mums ir jādodas ceļā. Nu, ne tajā virzienā, kurā es aizbraucu. Šajā virzienā. Esam Igaunijā. Mēs esam Igaunijas salās. Tajā pašā Kārdla pilsētā, kur es pabeidzu iepriekšējo braucienu. Es esmu paņēmis nākamo kravu, kas ir jāved. No tā paša uzņēmums, kur mēs aizdām iepriekšējo kravu. Dabojāmies Līroju piekabu, neskapēc, nevis uzņēmumu piekabu. Un mēs braucam šoreiz uz Zviedriju. Mums atkal būs jāpabizinās ar kuģi. Savā ziņā interesanti, bet šoreiz mēs vedam tunci. Īsti nezināju, varbūt tās, ka Igaunijā ir tunča nozveja. Bet varbūt tas nemaz nav Igaunijas tuncis. Varbūt tas ir kāds cits tuncis. Vienkārši šis te uzņēmums, jo tas ir zivju pārstrādes uzņēmums, ir safasējis bundžiņās. Un tādēļ mums ir jāved šī krava. Visādi varētu būt, ne? Ir dzirdēt visādi stāsti par to, ka kaut kādas tur eksotiskākas zivs, kas mūsu platuma grādos nav pieejams, tiek atvestas uz Latviju. Latvijā zivju pārstrādes uzņēmumu izdara visu, kas ir jādara. Sagatavo, apstrādā un safasē konservos un pēc tam sūta, principā, ka gan arī uz to pašu vietu, no kurien šīs zīvis ir atvests. Jā, tas pats kuģis, kas iepriekšējā reizē. Stunda 15, veseli 59 eiro. Nekas nav mainījies. Inflācija kopš iepriekšējās epizodes šajā spēlē nav notikusi. Izbrauks cauri tajai hapselai un mēs brauksim uz vēl vienu kuģi. Kurēs tāda kuģojamā epizode. Farši par to, ka šis te kuģis nav ļoti ilgi braucams. Jā, ļoti nelaģisks teikums, bet tās, ko es gribēju pateikt, farši par to, ka šis kuģi brauciens nav garš. Nu, nekā baigi tumšāks nepaliek. Aizbraucot vienu šā te vienu mazo braucieniņu. Nu, labi, tur arī nav ko baigi ilgi braukt, ja to kuģi. Nākamais brauciens gan mums varētu būt ļoti iespējams, ka garāks es te pie zaļa dzeltenā pārbraukšu ātri pāri, lai nav jākavējās. Un jā, tad no Igaunijas uz Viedrītas kuģis varētu būt tāds garāk braucienu pasākums. Pat nevis varētu būt, bet tas noteikti tā arī ir. Es gan baigi ceru, ka nesanāks baigajā naktī ierasties nevis Igaunijā, bet Zviedrijā. To es baigi negribētu. Bet nu to es baigi nevaru ietekmēt. Būs tieši tā, kā būs. Vienīgais, kas noscīd no maniem ir atkarīgs, tas, cik ātri mēs ieradīsimies ostā. Jo ātrāk mēs ieradīsimies ostā, jo ātrāk mēs būsim Zviedrijā. Bet par to, cik ilgi brauc kuģis uz Zviedriju, tas gan no manis vispār nav atkarīgs. Ļoti pamatots aizdomas, ka man vispār nebija absolūti nekādas jēgas, bet mēģināt apdzīt priekšā braucošo kolēģi. Mums šajā krustojumā ir jāgriežās pa kreisi. Es
izskatās, ka pa šī tādu ceļu mēs jau neesam braukuši. Jā, baigi plāta senās izņemt to krustojumu. Tā nebija īsti plānots. Bet viss ok. Bet neviens pret tiem nenāca. Nevienu mēs neaizķērām, nestraumējām. Tā kā viss ir kārtībā. Es gribu uz šī ceļa uztaisīt bildi. Tāda forša. Forša tīri ainava. Nē, man vajadzētu mazliet viņa augstāk tā kā. Vasarīgi, ne? Jep. Kā jums ir? Jums jau zem ir apnikusi vai viss ir kārtībā? Varbūt tas ir kāds, kurš baigi priecājās par atkusni un siltumu, kas tuvojās. Kas man vienīgi nepatīk šajā visā ir tas, ka ļoti iespējams, ka Ziemassvētki būs bez sniega, ka būs pelēki Ziemassvētki. Tas gan nav baigi forši, manuprāt. Ja nu, Ziemassvētki un sniedziņš, tas tā. Forši tad ir tādi noskaņa. Es tā varbūt tās jaukāk šķiet. Gan personīgi vismaz šobrīd pagaidām absolūti nav nekāda sajūta un noskaņojuma. Ka pēc nedēļas ir Ziemassvētki. Vispār nav sajūta. Šis nebija labi. Šis bija ļoti slikti. Bet vismaz es izvairījos no vilciena. Citādāk vilciens būtu nonesis mums kravinieku. Jā, atkal pats jau saradīju problēmas. Būs jālabo kravinieks atkal un jātērē grūti, sūri, nopelnītā nauda. Neko darīt. Aiziet aiz to barjeru vaļā. Vai kas te tagad notiek? Kas tas bija pie oka, kādēļ es nevarēju izkustēties? Jā, lai šis tā neapzinīgais autovadītājs, kurš bija cerējis vēl jau pie sarkanā uz dzelzceļa pārējais paspēt pārbraukt. Šī galīgi nebija prātīga doma. Es pat nezinu, kādēļ es izdomāju, ka es varētu paspēt un kaut ko tādu darīt. Es ļoti labi redzēju par to, ka tur deg jau sarkanais pie dzelzceļa pārējais. Šis bija stulpi. Stulpi būtu arī bijis ietriekties barjerā. Nu, ne barjerā, tā bet nav barjera. Tas ir vienkārši ceļš, pa kuru nevar aizbraukt. Vēl viens vilciens. Kas te notiek? Šeit gan es pirmo reizi vilcienu redzu. No kurienes nāc? Tur nebrauc mums vilciens. Re, kur mums nāk vilciens. Mums vecajā labi Rīgas vagona rūpnīcas vilcieni. Varbūt es varētu diskutēt par to, cik tad nosacīti tie ir mūsu. Jo nu,
Ja es pareizi atceros, tad šie vilcieni tika ražoti padomju laikā. Un tādēļ, ka rūpnīca atradās Rīgā, tādēļ tie saucās Rīgas vagonu rūpnīcas. Manuprāt, šī rūpnīca nav gluži savā laikā mūsu paši izveidot, ka tas ir padomju laiku veidojums. Bet es arī varu kļūdīties. Neapgalvoju, ka mans izteikums tikko teiktais ir paties. Tā, es ātri gribu pasīties. Viss kārtībā. Tas, ko es gribēju pasīties, vai no paldiskiem, ir vairāk kuģu maršruti. Kurš ir mums vajadzīgais, ja ir vairāk. Bet mums ir tikai vesela viena iespēja. 9,5 stundas. Ļoti jauki. Mēs Zviedrijā būsim pa tumsu. Kā ir tā ir? Es tur baigi neko nevaru ietekmēt. Uz divi naktī. Un vēl 216 km. Šis nebija. Baigi foršais lēmums. Būtu es ņemu šo te krevu. Es negribēju tik daudz un ilgi braukt pa tumsu. Labi nosacīt. Pozitīvi ir tas, ka vajadzētu būt, ka Zviedrijā nav naktīs tik ļoti tumšs, jo tas ir tuvāk ziemeļiem. Bet, brauksim un skatīsimies, kā tad būs. Vai paliks vēl tumšāks, vai nepaliks? Es ceru, ka nē. Jā, es zinu, ka mēs esam Zviedrijā. To es saprotu. Normāli izgaismots aplis. Tā, lai var redzēt, ka šeit ir aplis. Lai var redzēt, kur ir jābrauc. Tā tam vajadzētu būt. Citādāk reizēm tas aplis naktī ir tāds, ka to viņi pat vispār nevar pamanīt. Tad skatoties ceļzīmēm reizēm. Reizēm ir tā, ka var arī sanākt dzīves. Tāpēc es mēģināšu neuztaisīt dzīves šajā braucienā, jo savā ziņā viens es jau uztaisīju, mēģināt pārbraukt dzelzceļa pārbrauktu, kad tā taisījās ciet. Mazliet apskādēju kravinieku. Vairāk nevajadzētu neko. Kādēļ tu bremzē? Tāpēc, nevajadzētu vairāk neko sliktu sadarīt. Galvenais būtu neapskādēt kravu. Es tiešām nesaprotu adaptīvo kruīzes kontroli. Es pat neesmu tūmā te labajai līnijai, es diezgan nosacīti braucu pa ceļa vidu. Man varbūt es ņem nepatīk arī par to, ka es tik ļoti pa ceļa vidu braucu.
ļoti veiksmīgi tikt augšā. Un izskatās, ka mums noteikti nepaliks tumšāks šajā naktī. Es nezinu, arī tas jāsaka, rītā Zviedrijā jau būs 3 ir. Varbūt tās kādam nakts, varbūt tās kādam rīts. Ļoti izskatās, ka ir sajūta, ka ir jau rīts. Tas man dar. Kur tieši tu gribi, lai es paliekos, lai tu normāli strādātu cruise control? Man mazliet vairāk uz labo meli. Tad, ka es esmu, manuprāt, lai būtu normāli cruise control labajā malā, nē, tad ir pa tuvu. Es šo nesaprotu. Es atkal čīkstu par cruise control adaptīvo. Tā vietā, lai es viņu atslēgtu, turpinu vienkārši viņu izmantot un čīkstēt, ka nav labi. Es vienkārši aizmirstu pirms video ierakstīšanas izslēgt to brīnumaino pasākumu. Savā ziņā ir tik ļoti pierasts, ka es vienkārši aizmirstu to izdarīt. Bet es nemainu faktu par to, ka man savā ziņā besijārā tas, kā cruise kontrola adaptīvā šajā spēlē mēdz strādāt. Es zinu, atļautais ātrums 80 km stundā. Mēs mēģināsim tikt garām pāris kolēģiem. Labi, mēs tikām garām pāris kolēģiem, bet priekšā viņi ir vēl. Ja es kartē pareizi redzēju, tad mēs esam jau gandrīz atbraukuši. Jā, pēc tā pilsētas nosaukumā Gable Berry. Kā būtu pareizi jāizrunā. Mēs varētu būt, ka esam klāti. Ja tā ir pilsēta, uz kuru mums ir jāpiegādā šis te konservu vedums. Nu, visticamākais, ka tas ir konservos, vai ne? Nu, jā. Ir. Tuncis bunčiņās. Mersi, kādu var pie viena nopirkt? Labi, mērsim, mēs šoreiz nepirksim. Šoreiz atvedīsim un atstāsim šajā uzņēmumā piekabi ar visu kravu.
Ļoti labi. Mēs esam klāt. Mēs esam atveduši Tunci buņģņās. 322 km nobraukuši un 200 litrus degvielas nodedzinājuši. Diezgan daudz, klausies. Baigais degvielas patēriņš. Man sāk nepatikt šitas reālais degvielas patēriņa ķeksīts šajā spēlē. Bet jā, mēs esam nonākuši Zviedrijā. Nezinu, labi vai slikti. Forši jums visiem brīvdienas. Es arī kaut ko sadarīšu brīvdienās. Un mēs tiekamies kaut kad. Nākamnedēļ visticamākais kādā video. Priecāšos par... Ja nospēdīs patīk, ierakstīs kādu komentāru. Un līdz nākamajam video. Čau!